Rīgas pārvaldes vidzemes dienas robežsargi dodas norīkojumā. Šodien viņu uzdevums – izvēles kārtībā apturēt automašīnas un pārbaudīt iebraucēju dokumentus. Inspektori arī pārliecinās, vai ārvalstu pilsonis aizpildīs Covid pas anketu. Mēs veicam kontroli uz A3, tālāk virzīsimies uz robežas pusi, tur tuvāk un ir uzdevums vēl viens Ukrainas pilsonis starptautiskā meklēšanā, kurš ir iespējams ceļos uz Latviju, un tas ir mums tā kā papildus uzdevums pievērst uzmanību. Šis jau ir riska profils, jo viņam ir busiņš. Kopš kontrola uz Eiropas Savienības iekšējām robežām ir atcelta, ārzemnieku ieceļošana, izceļošana un uzturēšanos, vidzemes dienesta inspektori uzrauga valsts iekšienē. Visbiežāk robežsarga konstatē pārkāpumus, kas saistīti ar nelegālu trešo valstu pilsoņu nodarbinātību. Tev būs jāapstrādā vairāk. Jā, viss. Nav līdz vadītāju apliecību. Bet kodi ir abiem? Divi. Katra diena mums ir savādāka, teiksim, uz robežas viņi iet konkrēti posmu, viņi to robežu jau pazīst, un viņi, teiksim, var redzēt, jebkurš nolūz zariņš, jeb nolauz skrūms, viņiem liecinās par to, ka šeit kāds ir gājis. Tad mūsu gadījumā, ka mums katra diena nav vienāda. Par robežsargu Snežāna Pētersone strādā jau 23 gadus, un tik pati ilga darba pieredze ir lielākajai daļai viņas kolēģu. Vidzemes dienestā darbojas 18 robežsargi. Pēdējo reizi jauns speciālists kolektīvam pievienojās pirms 9 gadiem. Darbinieku trūkums valsts robežsardzē joprojām ir pieaugoša problēma. Galvenais iemesls – nekonkurētspējīgs atalgojums. Agrāk bija pat fiziskās sagatavotības prasības diezgan tādā virs vidu. Idējā līmeņa un tālāk. Tagad pat tas viss ir samazināts vienalga nenāk. Tos robežsargas jau praktiski redz tikai uz tām robežām, tur, kur ir robežu kontrola, robežu šķērsošanas laikā. Agrāk uz Igauniju, ka brauc mēs, vai uz Lietuvu mēs zinājam, kas ir robežsargi. Ja neceļojam ārpus Latvijas uz trešajām valstīm, to robežsargu neredz. Šis Līva. Desvidaņie. Robežsargs nekur nav pazudis. Robežsargi ir un cerams arī būs nākotnē. Jo robežsargs ir pirmais, kas sagaida un pēdējais, kas pavada ieceļojošo personu. Robežsargs ir valsts seja, viennozīmīgi. Santa Bauma, Nemats Maskovskis, RTV.